Latvijā daudziem ļaudīm ir tendence katastrofizēt savu situāciju. Var sakot, uztvert viņu negatīvi vispār, jeb izcelt no savas situācijas to negatīvo, to sliktā, kas nenoliedzam tur ir. Jā, mēs tur ir. Bet tai pašā laikā tas nav tik neizbēgam katastrofāls, kā varbūt ļaudis to aprakst. Un, nu, no tā tīra tāda garīga viedokļa, es teiktu, ka tas nav, tā nav laba lieta. No garīgā viedokļa man šķiet, ka gan pašam ir vieglāk, gan tuviniekiem un visiem citiem būtu vieglāk, ja cilvēki pieradinātos sevi tā, ka nu, kaut vai katru dienu, reizdienā vai nu rītā vai var apsēsties un 5 minūtes padomāt par to, kas manā dzīvē ir skaists, kas manā dzīvē ir patīkams. Par ko es varu būt pateicīgs un pateikt par to paldies. Un par ļoti elementārām lietām, par to, ka tu esi, par to, ka tev ir veselība, par to, ka tev ir ģimene, ka tev ir darbs, ka tev tavs darbs patīk, ka tev ir dārziņš, ka tev ir dārzā puķi uzziedējis, ka tev sunīts pienāk un ir mīļš. Vienalga par sauli, kas uzspīd, par koku, kas ir ārā. Pateikt paldies par to skaisto, kas tev dzīvē ir.